Ir dažādi evolūcijas virzītāju spēks, un divi no tiem ir gēna dreivs un gēna plūsma. Gēna dreivs ir nejauša varbūtība, ar kādu gēns tiek nodots nākamajām paudzēm. Tā nav atkarīga no tā, vai suga ir vairāk vai mazāk pielāgojusies kaut kādiem apstākļiem. Šī varbūtība nav atkarīga no paredzamiem notikumiem. Šī gēnu dreivs ir nejauša varbūtība. Tā pamatojas uz to, kāds būs rezultāts. Ne visi indivīdi nodos gēnus, jo daži tā kā varēs nodot gēnus nākamajām paudzēm un daži nevarēs. Un rezultātā var rasties izmaiņas sugā vai pat jauna suga, ja šī populācija ir pietiekami ilgi nodalīta no citām populācijām. Piemēram, ir mežs, kurā atrodas vienas sugas kukaiņi ar ļoti lielu mainību. To ķermeņa krāsa var būt pilnīgi melna, vai balta ar dažiem punktiņiem, vai balta ar daudziem punktiņiem, vai pelēka ar punktiņiem. Un notiek nejauša izlase. Tiek paņemts ar tauriņu tīklu, noķerts viens kukaiņu kopums un otrs kukaiņu kopums, un tie tālāk tie pavairoti atsevišķi. Nu un tātad no šīs kukaiņu grupas, kur netīšām gadījās divas melnās vaboles, viena baltā ar diviem punktiņiem un viena baltā ar vairākiem punktiņiem, tālāk attīstoties veidosies vaboles, kurās būs gan melnas, gan balti punktainas vaboles, bet tur nebūs pelēko vaboļu. Ar otru tauļu ķeramo tīklu ir noķērušās divas pelēkas punktainas vaboles, viena balta punktaina un viena balta pāris punktiņiem. Un mēs redzam, ka no šīs grupas izveidojas pilnīgi cita populācija, kurā būs pelēka punktainas vaboles, balta punktainas vaboles, bet neviena nebūs melna, jo šie gēni šai populācijai netiks nodoti. Un ja šādas divas populācijas attīstīsies pietiekami ilgi izolētā veidā, tad tādā gadījumā izveidosies divas jaunas sugas. Tad gēnu dreivs nodrošina jaunu sugu veidošanos. Ļoti izteikti gēnu dreivs strādā ļoti mazās populācijās, un to sauc par dibinātāju efektu. Tad var gadīties, ka kāda ļoti reta alēle tiek nogādāta uz jauno populāciju, un šajā populācijā savairojas vairāk nekā citās vietās. Piemērs. Bībelē raksta, ka visi cilvēki ir radušies no Ādama un Ievas. Mēs zinām, ka Bībele nelasa kā pasaku grāmatu, ka Bībele patiesībā ir alegorijas un līdzības. Zinātnieki konstatējuši, ka realitāte tiešām vienā brīdī cilvēku suga ir bijusi uz izmiršanas robežas un populācija kļuvusi ļoti maza, tikai daži tūkstoši cilvēku. Un šajā gadījumā ir netīšām sagadījies, ka ir savairojušās tādas gēnu alēles, kuras nav bijušas sugai sākotnēji. Un mums tas ir devis priekšrocības, jo ir attīstījušās mums tādas īpašības, kas ļāva izdzīvot un vairoties sugai arvien plašāk un plašāk. Vēl viens variants. Āfrikā, Tanzānijā dzimst albīni bērni daudz biežāk nekā citur. Tātad šajā vietā ir biežāk nekā citur sastopams albīnisma gēns. Diemžēl šajā vidē šis gēns ir gandrīz nāvējošs, jo bērniem nav aizsardzības no saules starojuma, un viņi cieš no ādas un acu slimībām. Un arī, dzen, viņiem ir grūti tieši sociālajā vidē, jo viņi ļoti bieži tiek izstumti, kā atšķirīgi. Bet, tātad dibina, ja šāda populācija būtu atsevišķa, nodalīta no pārējām populācijām, tad varētu veidoties pavisam citādāka izskata cilvēku populācijas. Vai tas notiktu ļoti ātri? Noteikti nē. Lai veidotos jaunu sugu, ir vajadzīgas ļoti daudz paaudzes, un tātad jo ilgāk notiek šī organisma attīstība, jo arī ilgāk notiek šīs sugas evolūcija. Gēnu plūsma ir pretējs process gēnu dreifam. Gēnu dreifs nodrošina jaunu īpašību savairošanos vai pat jaunu sugu veidošanos. Gēnu plūsma ir gēnu migrācijas ar populācijām, un tā ir atkarīga no tā, cik ļoti intensīvi migrē šīs sugas indivīdi. Gēnu plūsmas uzdevums ir panākt, lai starp populācijām gēnu alēles izlīdzinās, genofonds izlīdzinātos. Tad, ja mums izveidotos vienas sugas vaboļu divas populācijas,
un būtu sagadījies tā, ka vienā populācijā vavoles pārsvarais zaļas, bet otrā populācijā brūnas, bet tā ir viena suga ar šādām mainīgām pazīmēm, tad gēnu plūsma, ja šīs vaboles var pāriet no vienas populācijas uz otru, un arī zaļās vaboles pie brūnajām vabolēm, nodrošinātu to, ka izveidotos divas līdzīgas populācijas, kurās būtu gan zaļās, gan brūnās vaboles. Gēnu plūsma atšķirībā no gēnu dreipa novērš jaunu sugu veidošanos, tā ir stabilizējoša parādība, kas stabilizē sugas un neļauj veidoties jaunām sugām, ja šīs sugas ir pietiekami pielāgotas dzīvei konkrētajos apstākļos.